Labdien! Es esmu noziedznieks, jo mēs bez atļaujas filmējam Latvijas televīzijas sēku. Nu, precīzi sakot, mēs viņu nefilmējam, jo tas ir aizliegts ar likumu. Tāpēc mēs iemontēsim Google bildīti. Nu ko, iesim parunāsim ar cilvēkiem. Nu, mums ir cilvēks leģenda, kuru nav jāiepazīstina, visi jau zina Viktoru. Nu, Viktor, kas šodien šeit notiek? Šodien, kas te notiek, aizstāvam mammu un tēti. Tas divus vārdus aizstāvam. Latvijas televīzija negrib rādīt par to, negrib par to runāt. A mēs, cilvēki, Latvijai pirmā vieta, kas grib aizstāvēt tas divus vārdus, mamma un tētis. Bet šodien es šeit rīkoju preses konferenci, lai aicinātu Latvijas televīziju uz atklātu sarunu. Uz sarunu par to, nu kā tad tiek izvēlēts raidlaiki, kam piešķirt, kurus pasākumus atspoguļot un kurus nē. Un vai tiešām Latvijas televīzija tie 52 tūkstoši, kas ir parakstījušies par Centrālās vēlēšanas komisijas ierosināto parakstu vākšanu, lai nostiprinātu ģimenes iedzienu satversmē, vai šie 52 tūkstoši ir sabiedriski nozīmīgs notikums, par kuru būtu jārunā televīzijai, vai nē? Jo praidam tika atvēlēts raidlaiks, lai gan uz manu jautājumu, cik to televīzija neatbildēja, aizbildinoties, ka viņiem tāda informācija nav, es nezinu, kā viņi var nezināt, cik tad raidlaiku viņi kuram pasākumam atvēl, bet nebija jau man šodien, kam to jautājumu uzdot. Kā es redzētu, mēs esam pie Latvijas televīzija, jā, es atnācu personīgi, lai atbalstītu Ramonu Petraviču, jā, jo viņa iesniedza jautājumus Latvijas televīzijai, kāpēc situācija valstī un parakstu vākšana par ģimenes nostiprināšanas atversmē nav atspoguļota televīzija. Ja? Televīzija ir informācijas avots. Ka Latvijas televīzija negrib iedot nevienu sekundu par to, ka ir vākti paraksti par ģimenes vērtībām, un viņi negrib dot nevienu sekundu. Vai mēs varētu runāt, nu labi, mēs, lai, ja viņi negrib ņemt mūsu raidījumu un runāt no mūsu pusi, bet ir vīru biedrība, kas iniciatīvi uztaisīja šito mainīšanos likumu, nu tad lai viņi nāk un runā, iedodat viņam televīzijas laiku, lai viņi varētu pateikt, cik mums lielas problēmas būs nākotne, ja mēs nesavāksim 155 tūkstoši parakstus. Un arī asociācija ģimene bija vērsusies pie televīzijas ar lūgumu izvietot sociālu reklāmu par to, ka notiek parakstu vākšana, uz ko viņi arī atbildēja. Atkārtoti atbildēja, ka viņiem diemžēl brīva raidlaika nav. Un līdz ar to nu, tiešām gribējies atklāt aprunāties, kā tad šie raidlaiki tiek plānoti, kas tiek atspoguļots, vai arī nu, tad godīgi jāpasaka, ka ģimenes vērtības, nu, viņu izpratnē nav sabiedriski nozīmīgas un par tām nav jārunā. Jā, un cik žurnālisti šodien nokāpa lejā, lai aprunātos ar jums? Lejā nokāpa tieši nulle žurnālisti, ja. Kāds tur bailīgais margām no balkona skatījās, kāda seja parādījās logā, bet lai nonāktu lejā, nu atbildēt uz vienkāršu jautājumu. Es nesaprotu, kas tur ir tik slēpjams, vai kas tā ir pa valsts noslēpuma informācija, nu, kuru nevar atklāt. Nu, kā tad tiek izvēlēti raidījumi, raidlaiks? Ja mēs atceramies vēsturi, tad pirms vairāk nekā 30 gadiem cilvēki bija uz barikādēm šeit, arī pie televīzijas sēkas un pie televīzijas torņa. Un es nedomāju, ka tie cilvēki, kas bija uz barikādēm, tur stāvēja, lai sargātu televīziju, kura pēc vairāk nekā 30 gadiem runās vairāk par praidiem, rādījis filmas ar homoseksuāliem cilvēkiem un visādām muļķībām, nerunās par dabiskām ģimenes vērtībām. Ja? Svarīgi ir aizstāvēt ģimenes vērtības, tāpēc ka, lai pastāvētu sabiedrība, lai veidotos valsts, tās pamats ir dabiska ģimene, kur tēvs ir vīrietis un māte ir sieviete. Un Latvijas televīzija šo pamatvērtību, kas uz kā būvējās sabiedrība dotā brīdī, ignorē. Viņa ignorē vairāk nekā 53 tūkstošu cilvēku vēlmi redzēt šādu sabiedrību un neatspoguļo viņu vēlmes un tikai pauš vienveidīgu viedokli, atspoguļojot vienas sabiedrības intereses.
Ja es kā žurnāliste zinu, ka ja tu pasniedz informāciju, tev ir jāpasniedz visi iespējamie rakursi un tev ir jādod iespēja skatītājam lemt pašam. Tu kā žurnālists vai sabiedriskais mēdījs nedrīksti sagatavot tādu subjektīvu informāciju, kurā tu jau parādi savam skatītājam, kas viņam ir jādara vai kas viņam ir jādomā. Un uz šo informāciju Latvijas televīzija ir gājusi pēdējos 3 gadus. Kāds ir visā profesionāls žurnālists un vai Latvijas televīzija ir profesionāla žurnālisti? Nē, tur ir profesionāls žurnālists, bet viņi šodien visi domā pa savu ādu, krieviski za savu škuru, un viņiem īstenībā neinteresē, kas notiek valstī. Vot visu, viņi tur ļoti daudz cilvēku, kas pabeidza, es domāju, augstās izglītības, ka ir profesionāli žurnālisti, viņi vienkārši šodien saprata, ka ja viņi kaut ko darīs ne tā, ka grib mūsu liberālā koalīcija, viņi zaudēs darbu. Viņiem neļauj strādāt. Droši vien ir kaut kāds pasūtījums, Kariņa Levita režīms, viņš saka, kas jādara un kā jādara. Un viņi, tā kā viņi ir algoti darbinieki, un viņi ir uz budžeta organizācija, kura 100% ir tiek apmaksāta no valsts budžeta, tad viņi izpilda to, ko viņiem liek darīt. Ja šie paraksti netiek savākti, tad katrs no mums ir līdzatbildīgs Latvijas nākotnē. Ik viens no mums ir pamanījis, ka Latvijā cilvēku skaits strauji samazinās, ignorējot dabisku ģimeni, Mēs ignorējam Latvijas nākotni. Tas ir tikai sākums visam. Ja mēs akceptēsim homoseksuālas laulības, homoseksuālas adopcijas, tad paskatieties, kas Vācijā tagad notiek. No 14 gadu vecuma bērns bez vecāku atļaujas var mainīt dzimumu. Un bērnu dāzos skolās sāks mācīt, ka tu neesi puisis vai meitene piedzimis, ka tu vari izvēlēties, kas tu būsi. Nu, piedodiet, tā ir sabiedrības sakropļošana augstākā mērogā. Mēs esam maza valstiņa, mums ir jādara viss, lai saglābtu mūsu tautu. Man nekas nav pret tiem cilvēkiem dariet savā guļamistabā, ko jūs gribiet dzīvojat. Man tik tiešām nav nekāda pretenzija pret cilvēkiem, bet skolās un bērnu dārzos nebāzēties virsū ar šo liberālo... vērtību sludināšanu ar šo demagoģiju, lai katrs vecāks var audzināt savus bērnus atbilstoši savām vērtībām. Vēl ir laiks parakstīties, un tiešām katrs paraksts ir svarīgs, un tātad cilvēki, kas lieto internetu, jūs varat parakstīties www.tubalso.lv. Tas ir ļoti vienkārši izdarāms, bet tiem cilvēkiem, īpaši senioriem, kas nelieto internetu, dodieties uz pašvaldību, un pašvaldībām ir jānodrošina cilvēks, kas nodrošinās šo iespēju, pieņemt jūsu parakstu par ģimenes iedzienu nostiprināšanu.